Bet Jelgavā vairāk nekā 1000 talkotāju 54 talkošanas vietās jau pirmajā stundā savāca ap 300 atkritumu maisu, stādīja kokus un sakārtoja arī bērnu rotaļlaukumus. Stāsta Ilze Daukante Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Apkārtni jāsakop, tā taču ir mūsu zemīte, kura prasa, lai sakopja. Un katram ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Apņēmības pilni jelgavnieki jau rīta pusē pulcējās ap savām mājām. Vienā no talkošanas vietām mierkopu strādāja 4 māju kaimiņi. Mūsu pagalmā tās ir vairāk lapas, zari, tās, kas no pērnā gada, kas jau palicis, vēl nebija sagrāvs. Mums vairāk lapas tās bija. Kamēr sievas tīrīja piemājas apkārtni, vīri ķērās klāt māju pagalmiem un teritorijas labiekārtošanai. Mēs vēl neesam visi iztīrījuši. Tad ir doma arī atsvaidzināt ārdurus, nokrāsot. Nu, patīk ar forši. Nobetonējam. Kāpņu telpas, lai nav pa bedrēm jāsteigā. Smilškastes visas atpakaļ sataisam, lai bērniem ir pagalmos, kur spēlēties, lai nav pa ielām jāsteigā. Turpretī citā Jelgavas pilsētas talkošanas vietā pie gulbju dīķa vienkopis pulcējās ģimenes ar bērniem, jo tieši šeit ikdienā tiek pavadīts daudz laika pastaigās un putnu vērošanā, un atkritumi ir liels traucēklis mieru un dabas baudīšanai. Nav tik grūti sakārtotais sevīm, un ja, piemēram, atpūtoties, tomēr kaut kas palika nekārtībā, varētu arī savāktais sevīm. Ui, kā mēs tiksim tur iekšā. Pagaidi. Pagaidi. Nu, piemēram, burciņa, limanādes iepakojums, alus pudele. Nav iemācīti jau no īstenībā no bērnības tādā ziņā, kad nu, jābūt tīrai Latvijai un dabai. Jelgavā līdzīgi kā citviet talka norisināsies līdz dienas beigām. Līdz ar darbu kopīgi ir sarūpēts arī cienests un paši mazākie piedalās rotaļās. Ilze Daukante Sterģe, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.